Godātie klātesošie, es patiesi lepojos, ka arī šī saima turpina šo, manuprāt, ārkārtīgi svarīgo tradīciju pulcināt barikāžu laika žurnālistus, kinoļaudis un visus tos, kas palīdzēja nest pasaulē tik svarīgo patiesību un nosargāt Latvijas brīvību. Un es zinu, ka tas nebūs pārspīlēt teikts, jo bez jūsu pašaizliedzības negulētajām naktīm un arī drosmes varēja arī tā būt, ka Latvijas vēsture varēja tikt pagriezta citā virzienā. Es ļoti daudz laikas veltīs sadarbībai ar Ukrainu, un tas, kas man patiešām ir iedvesmojis katrā reizē vai tie pasākumi Latvijā vai nu jau vairāk kārtējies es bijis Ukrainā, viņi visas runas, tostus, tikšanās nobeidz ar vārdiem. Slava Ukraiņa. Un pretīm ir atbilde. Un tas ir tas, kas pietrūkst mums latviešiem. Mēs runājam tādos kā monologos. Un tāpēc man šim vakaram ir jums tāds radošs uzdevums kā radošiem cilvēkiem. Kas varētu būt tie atslēgvārdi, ko mēs varētu radīt šajā vakarā, varbūt piedāvāt sabiedrībai? Un es metīšu to pirmo sēklu šajā diskusijā. Mēs varētu mēģināt to izdarīt kopā. Tā ir pirmā versija, un šī vakara gaitā es ceru pie mikrofona, kāds pienāks un pateiks vēl vairākas. Mana versija būtu tāda. Saules mūžu. Pamēģināsim vēlreiz. Saules mūžu. Es domāju, tā būtu laba iniciatīva, un daudziem par to Latvijā būtu prieks. Lai tiešām priecīga šī diena, šie brīvības svētki. Paldies!